Parunāt par to tehniku nedaudz, teiksim, par to sporta zāli, vai nebija iespējams viņš šajā projektā jau tā kā realizēt kopā? Nē, nē. Šajā projektā, nu jūs zināt, sākumā bija paredzēts 1 miljons eiro, vai lati, 1 miljons. Beigās mēs visu apgriezām kājām gaisā Latvijas profizglītības sistēmu un beigās bija 12 miljonu latu. Tātad 12 reizes vairāk nekā sākot, 9. Gadā bija paredzēts. Vēl 10. Gada sākumā bija 1 miljons. Lūk, un tas, kas tagad ir izdarīts, nu, tas rada to tehnikuma kapacitāti, plus pedagogi, ja? Bet sportzāli var kaut ko izlīdzēties, ja? Bet savukārt tām laboratorijām un to kopmītu nav kur izlīdzēties, tur vienkārši vai nu viņi ir, vai viņi nav. Un tāpēc tas akcents bija no sākuma uz to likts, ja? Un tagad nākošā kārtā vajadzētu tomēr šo jautājumu par sportzāli risināt. Protams, mēs saprotam, nu, sportzāli maksās 1-2 miljonu eiro noteikti maksās, ja, pat tādu, nu, pieticīgi, ja. Nu, tur tomēr jābūt standarta izmēra zālē, jābūt ir dušām, ģērbtuvēm jābūt, nu, jābūt arī aprīkot ar vēl kaut kādiem, tur vēl kādas telpas jābūt, droši vien kaut kas saistīts ar atlētisku zāli, vai tur droši vien vēl kaut kādi, lai tur var arī padarboties brīvā laikā, nu, kādiem viņiem. Tā ka tas maksās, es domāju, par divi tas ir ļoti, ļoti maza summa, man liekas, ka viņiem kaut kā četri paredzēti tā. Pieticīgi, ja? Nu tā.